Nu, mēs jau, kad izgājām uz laukumu, bija redzams, ka komanda ir tāda fiziski liela spēlētāja un tāds būs futbols. Bet mēs bijām gatavi spēlēt šo futbolu uz šā laukuma. Pēdējā diena, jā, pēdējā spēle, vajadzēja nospēlēt gandrīz visiem spēlētiem par 90 minūtēm. Nu, mēs to izdarījām labi, esam priecīgi un rīt uz mājām. Nu jā, izdevās iestat, bija arī kādi tur pāri momenti, bet galvenais, man liekas, Boros ir tas, kā kaut kādu spēlīti visu nospēlēt. Un man tas šodien izdevās, jo bija neliela trauma, un esmu priecīgs, kā izdevās nospēlēt 90 minūtes. Jā, tas bija ļoti produktīvs Boros. Man liekas, ka pastrādājām ļoti labi. Bija ļoti intensīvi treniņi, bet priecē, ka bija viss ar bumbu. Tas man ļoti patīk, bija daudz pārvaldas spēles, un es esmu pārliecināts, ka esam ļoti, ļoti labi sagatavoti čempionāta spēlēm. Nu jā, nu, var teikt, ka rezultāts nav tik svarīgs šā spēlēs, bet ja tu esi profesionāls futbolists, sportsmens, nu, tev vajag visu laiku iet uz uzvaru, bet, protams, jā, šie pretinieki ir top līmeņa komandas. Nu, un bija redzams, ka mēs varam spēlēt ar šām komandām un izskatījāmies diezgan labi. Nu, es domāju, ka tas ir ļoti vajadzīgs, jo šeit, man liekas, mums bija tikai viena diena atpūtas. Strādājam ļoti labi un es domāju, ka pāris dienas būs ļoti labi, lai atpūsties un tālāk strādāt līdz čempionātam.